No šīs nedēļas vilcieni starp Rīgu un Liepāju kursē katru dienu. Vairākus gadus šis reizes tika izpildīts tikai divreiz nedēļā, bet reaģējot uz iedzīvotāju pieprasījumu, reisu skaits palielināts. Gan vilcienā pirmdienas vakarā no Rīgas, gan šorīt agri no Liepājas nodrošinātajā vagonu sastāvā saskaitīt aptuveni 200 pasažieru, ko akcijas savienībā pasažieru vilciens atzīst par labu rādītāju. Tiesa uzņēmums prognozē, ka ieņēmumi no biļetēm nespēs sekt reisa tiešās izmaksas. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Pirmais reizes pēc jaunā saraksta Liepājā no Rīgas pienāca vēlā pirmdienas vakarā atvedot gan liepājnieks, gan rīdzinieks, gan arī dažus ārvalstu turistus. Vairāk atbraucēji neslēp prieku par vilcienu reisu palielināšanu. Es divreiz nedēļā braukāju uz Rīgu, un man noliktava tieši Olainē ir. Ja ar autobusu sanāk kaut kāds 5 stundas braukt, tad ar vilcienu ir zem 3 stundām ātrāk kā mašīna. Trīs reizes lētākā mašīna. Tas ir ekoloģiskāks, draudzīgāks dabai, un tas ir sasodīti lēts. Tas ir ļoti ērts salīdzinot ar autobusu. Autobusā tomēr kaut kādas visas maliņas sapna sēdēšanas vilcienā var piecelties, bišķi pastaigāt. Atsevišķi pasažieri gan pauda neapmierinātību par piedāvātajiem attiešanas laikiem. No Rīgas esot mazliet par vēlu, bet no Liepājas jau 5 no rīta par agru. Varētu būt normāli 6. Tagad grūti piecelties, ja? Jā, 6. Bet vakarā ir labi. Ja liepājniekiem, kurzemniekiem šis reizes būs interesants, tad arī būs iespēja gan jau katrs arī papildus reizes. Un sākumā tā varētu būt vēl papildus reizes piekdienā, ja, kad ir lielākās plūsmas. Un arī skatīties varbūt jau tuvākajā laikā par kādu ekstra papildus pieturu. Ja. Tā kā tiešām interese ir liela. Atbilstoši pārdoto biļešu skaitam abos pirmajos reisos pasažieri bijis ap 200 katrā. Satiksmes ministrs to vērtē kā labu rādītāju, kas saskanot arī ar novēroto citviet Latvijā. Pasažieri interesi par vilcienu satiksmi pieaugot. Dzelzceļš tā ir tā prioritāte, uz kurien mēs gribētu kā virkne Rietuma Eiropas valsts virzīt pasažierus un šajā gadījumā salāgojot šos laiks, arī apvienojot jau esošo Dobeles maršrutu. Tas ir iespējams fiskāli neitrāli bez papildus finansējuma, kas arī pie tās mūsu šobrīd rocības ir ļoti, ļoti svarīgs aspekts. Mūsu aprēķini jau liecina, ka pēc prognozēm gada griezumā tiešie izdevumi varētu par aptuveni ceturtdaļu pārsniegt ieņēmumus. Jāņem vērā, ka visu vilcienu reizes kursēšanu, tostarp arī uz Liepāju, notiek atbilstoši valsts pasūtījuma līgumam. Un tas nozīmē, ka valsts apņems sekt radušos zaudējumus. Cik lieli tie varētu būt jaunajā reisā, pagaidām uzņēmums atturas nosaukt, piebilstot, ka sākums pasažieru plūsmas ziņā ir cerīgs un turpinās jauno reisu monitorings. Ines Ķestere, Justs Kurvins, Aigars Brečs, TV Kurzeme.